Sestošākā cīņa par Latvijas kausu izvērtās dāmu konkurencē starp pagājušā gada uzvarētāju Lailu Forštmani un Martu Silčenko, kuru dzīvo Latvijā, bet turnīros pārstāv Krieviju. Forštmane pēc divām dienām tuvāko sekotāju Silčenko apsteidz par 5 sitieniem. Sacensību pēdējā dienā Silčenko pie 9. Bedrītes panāca Forštmani un pat izvirzījās vadībā. Intriga par uzvarētāju saglabājās līdz pat apļa izskaņai, jo pirms 18. Bedrītes starp abām golferēm bija līdzsvars. Beigās veiksmīgāk nospēlēja Silčenko, panākot pārspēli. Tajā Forštmane kļūdījās 2. Sitienā, kas deva priekšrocību Silčenko, spējot to pārvērst uzvaru Latvijas kausā. Šodien bija grūti spēlēt, jo karstums bija milzīgs. Pie 14. Bedrītes šķita, ka paģībšu. Tveica radīja papildus sarežģījumus. Tomēr pārspēlē man izdevās lieliski sitieni. Tas ļāva svinēt uzvaru. Vīriem pārliecinošu uzvaru izcīnīja Karls Hellets, kurš šobrīd uzskatāms par lielāko igauņu jaunatnes sporta zvaigzni. Hellets tuvāko sekotāju Ričardu Tederu apsteidz par 19 sitieniem. Nospēlēju labā līmenī visas 3 dienas. Jāatzīst, ka laukums sagādāja zināmas grūtības, bet man padavās vairāk lieliski sitieni. Tieši tas šajā laukumā arī jādara. Svarīgi demonstrēt stabilu sniegumu visu sacensību garumā. Labākie vīri konkurencē no Latvijas – Stefans Sprūčs un Roberts Matisons, kuriem dalīta 5. vieta.